Mozus skatījās uz atmaksu, un ziniet, kas bija tā atmaksa? Protams, ka tās bija debesis, bet viņa atmaksa bija šeit uz zemes, un tas bija Dieva tūms. Mozus atmaksa un tas, kā dēļ viņš atstāja visu Ēģiptes godību, bija kungs un kunga tuvums. Tas, kas mums ir pieejams, un es gribu teikt, ne tikai pielūkšanas dievkalpojumā, ne tikai pielūkšanas daļā dievkalpojumā, tas ir pieejams mums visu laiku. Kad vien mēs izvēlamies atslēgt pārējās balsis, vienkārši paiet malā no visu pārējā un vienkārši ļaut sev baudīt kungu. Baudīt kungu. Un jūs droši vien zinat tās rakstvietas, bet otrā Mozes par to ir rakstīts. Tur ir 24. Nodaļā, 19. Nodaļā, 33. Nodaļā. Mēs varam lasīt par to, ka Mozus baudīja. Viņš uzkāpa kalnā un 6 dienas viņš vienkārši bija kopā ar Dievu, kopā ar kungu. Un tad 7. Dienā Dievs sāk uz viņu runāt un sāk teikt atkal norādījumus. Un tad tur rakstīts, viņš uzkāpa vēl augstā kalnā un 40 dienas vienkārši pavadīja ar Dievu bez ēšanas, bez dzeršanas. Es nezinu, vai mums tas ir iespējams. Vienu dienu noteikti, 3 dienas varbūt arī vienkārši būt ar kungu, vienkārši iemācīt, likt savai dvēselei, koncentrēties, nomierināties un vienkārši būt ar kungu. Un tad pēkšņi tā pusstunda iegūst pilnīgi citu vērtību, tad pēkšņi tā Bībelītes atvēršana iegūst pilnīgi citu vērtību. Tad, kad viņš ir tas ieguvums, kad viņš ir tas dārgums, Kungs, tu esi mana manta, tu esi mans kauss, tu esi mans dārgums, tu esi mans īpašums, tu esi mana laime, tu esi viss, ko es vēlos. Un tā es gribu tāda, lai ir mūsu dzīve, tāda, lai mūsu attiecības ar Dievu, ka mēs mīlam viņu par to, kas viņš ir, nevis par to, ko viņš var mums dot.